Aģentūra kultūra tika dibināta 2002. gada 1. februārī, un arī kopš 2. gada 1. februāra vada aģentūra kultūra. Darbību vērtēja pozitīvi, jo katrā ziņā gan apmeklētāju skaits, gan pasākumu skaits Jelgavas pilsētā ar katru gadu pieaug. Un pieaug līdz ar to, ka mēs strādājam un domājam, kā piesaistīt vairāk ar ordināliem, interesantiem pasākumiem Jelgavā Latvijas iedzīvotājs arī no citām pilsētām. Un šeit var minēt visi lielie starptautiskie festivāli, kas ir ledskultūra festivāls, kurš piesaista tikai Jelgavā vien aptuveni 35 tūkstoši. Tas ir starptautiskais smilšu kultūra festivāls, kur ir 16 tūkstoši. Tā tad apmeklētāji un, protams, vēl piena pakulu laiva regate un piena maizes medus svētki, pilsētas svētki. Šie visi ir tādi pilsētai raksturīgi pasākumi, kuri nenotiek līdzīgu citur Latvijā. Līdz ar to, protams, ne tikai Jelgavas iedzīvotāji, bet arī apmeklētāji no citām pilsētām. Un kas paredzēts tagad turpmākajos 5 gados vēst kādas jauninājumas, paredzēs arī pasākumos un pilsētas no kultūras dzīvē kaut kādas izmaiņas veikt? Jā, nu modelis ir tāds, ka katru gadu mēs plānojam uz priekšu. Tas ir tuvākais darba plāns, nākamais ir strateģiskais uz 3 gadiem, tā kā es varu patreiz tuvākos pastāstīt. Jā. Un kas attiecās pasākumiem, mēs šogad gribam un atjaunosim mākslas dienas pilsētā, kas ir senākos laikos organizētas un mazliet ir piemirstas. Tā kā visas iestādes un arī galerijas, kas saistītas ar mākslu, tiks iesaistītas. Un no aprīļa līdz maijam Jelgavā dažādās vietās un iestādēs būs vērojams gan izstādes, gan arī pasākums saistīti ar mākslu. Tad vēl mēs vēlētos iedzīvināt jaunu tradīciju metāls kultūru simpoziju Jelgavā, kuru mēs sadarbībā ar Pieaugušo izglītības centru varētu organizēt. Pieaugušo izglītības centri jau iepriekšējos gados organizētojās metāla apstrādes dienās. Tā ir ideja skulptūras iekļaut šajās dienās, saistoši ar to, lai vairāk uzmanības būtu par šo metālu apstrādi par rūpniecības attīstību Jelgavas pilsētā. Nu, un, protams, arī šīs jau būtu pastāvīgās skulptūras, kuras arī jelgavnieks priecētu ne tikai no sezonas uz sezonu, bet ilgus gadus garumā. Protams, vēl ir plānoti tautas mākslas svētki Jelgavā, jo tas ir sadarbība ar Zemgales plānošanas reģionu. Un viņu projektu, kur Zemgalē tieši Zemgales pilsētās būs dažādi ar tautas mākslu saistīti pasākumi. Un Jelgavā būs folkloras diena, tā kā Jelgavā sabrauks folkloras ansābļi no Zemgales visu un arī no Lietuvas. Nu, tās ir tie spilgtākie pasākumi. Kā prognozēja to apmeklētāju skaitu? Jūs vienkārši minējāt, ka tā kā nedaudz samazinājies vai kā šie jaunie pasākumi varētu, cik, teiksim, rēķināties, cik daudz tautas varētu ierasties? Un... Nu jā, redz, kā sanāk ar to plānošanu. Iestājoties valstī krīzes apstākļiem, tieši kultūrā apmeklētāju skaits palielinājās. Un tagad, kad sāk stabilizēties, tas, piemēram, 10. Gads, arī samazinājās apmeklētāju skaits. Tā kā grūti prognozēt arī pat 11. Gadu, kur nu vēl 12. Gadu. Bet es domāju, ja mēs ar tādu mērķi, organizējot pasākumus pilsētā, organizējot mums raksturīgos pasākumus, mūsu tradicionālos pasākumus, kur nav nekur citur Latvijā, tad šis mērķis varētu īstenoties un cilvēku tomēr pieplūdums uz šiem lielajiem pasākumiem, protams, atkarīgi no laika apstākļiem, ja varētu arī palielināties. Liels paldies un veiksmi darbā! Viss labi!